Labdien! Šī video virta un mani sauc Žāra. Šodien pagatavoju šokolādes mērci. Kā jau vairākas receptes gatavoju pēc senās grāmatas. Vajadzēs olas zeltenums, piens, cukurs, vanīļas cukurs, kakao pulvers un milti. Katliņā liek olas zeltenumu, cukuru, kakao pulveri. Cukuru vietā arī var izmantot pūdercukuru. Visu samals līdz viendabīgām masām. Pievienam kakao, miltus un atkal visu samals. Un atšķēd ar stipri siltu pienu. Atliek uz nelielu uguns visu laiku intensīvi jāmaisa. Jāuzmanās, lai nepietek. Līdz sabiezēm. Tā kā uzmet burbulu, un tad vēl kādu minūtu uz vārdu. Ja mērce izveidojas kūkuļu, vajadzētu izkāst savu smalku sietiņu. Gatavo kakao mērci atisē, pirms pasniegts galdā. Vai pasniegt ar kremiem, sacepumiem, pamplūkām pie pudiņiem. Veiksmi gatavošanā, laimes labi garšā. Uz tikšanos!